Pēdējos gados plašāku rezonansi iegūst temats par pienācīgu aprūpi un cieņpilnu dzīves noslēgumu smagi slimiem pacientiem, kuriem cita veida ārstēšana vairs nepalīdz. Valsts apmaksāti paliatīvās aprūpes pakalpojumi no šī gada arī pieejami pacienta dzīvesvietā. Taču kā pie mums ir organizēts šis pakalpojums un vai tas pilnvērtīgi sasniedz pacienta vajadzības? Par šo veselības aprūpes sastāvdaļu revīziju veikusi valsts kontrole un par secinājumiem jau tūdaļ varam iztaujāt valsts kontroles padomes locekli Maiju Āboliņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, jā, ja vispirms gribam jautāt, jā, kas bija tas iemesls, kāpēc valsts kontrole nolēma iekļaut šo tēmu savā dienas kārtībā? Vai tas saistīts ar to paplašināto valsts pakalpojumu vai kādu citu iemeslu dēļ? Nu, šī revīzija pēctecīgi seko mūsu iepriekšējā gadā noslēgtajai revīzijai onkoloģijas jomā, un arī šajā revīzijā mēs apstiprinājās mūsu tādu sajūtu un aizdomas par to, ka liela daļa no paliatīvās aprūpes pacientiem valstī ir onkoloģijas pacienti, ja arī nevienīgie. Tā kā, jā, šī revīzija bija pēctecīga primāri tādēļ. Cik ilgu laika nogriezni jūs skatījāt? Par to, kas ir šobrīd, kas tiek darīts, kas nedarīts, vai ar kaut kādu atpakaļ skatu mazliet? Mēs skatījāmies vairākus gadus atpakaļ, bet par attiecībā uz pieminēto mobilās komandas pakalpojumu pacientu dzīves vietā, kas ir ieviests šajā gadā, tur gan es teikšu uzreiz, ka mēs pārbaudus detalizēti neveicām, tikai vispārēji paskatījāmies cilvēku skaitu un plānoto finansējumu, nu, jo šobrīd par šī pakalpojuma efektivitāti spriest ir pāragri. Tā ir pozitīva tendence tādā ziņā, ka šis ir pakalpojums, kurš brauc pie pacientu uz mājām, nevis pacients ir jāved uz slimnīcu, kas vairumam paliatīvās aprūpes pacientu noteikti būs tas piemērotākais pakalpojums. Pozitīvi ir tas, ka šis ir tas labais piemērs, kur resursi sadarbojās, jo veselības aprūpe sadarbojās ar sociālo aprūpi, un šajā pakalpojumā jau ir šis multidisciplinārais raksturs, bet vienlaikus ir divi bet. Pirmām kārtām tas attiecās uz pacientiem pēdējos dzīves mēnešos saskaņā ar ārstu prognozēm, tātad pēdējie 6 dzīves mēneši, kas nozīmē, ka šis pēc savas būtības ir hospisa pakalpojums un paliatīvās aprūpes pacientu skaits un vajadzības ir daudz plašākas. Un otra lieta, ka šim jaunajam pakalpojumam pagaidām finansējums ir plānots tikai uz 3000 nedaudz pāri pacientiem, un teiksim, valsts kontrole ir aplēsusi, ka paliatīvas aprūpes pacienti mums valstī varētu būt pat pāri pa 20 000. Tas vienkārši parāda, kāds ir šie skaitļi, nu, ka tas vēl nav risinājums visām problēmām. Es skatu, ka hospis ir tā šī pēdējā stadija, tas smagākais tas dzīves izskaņas posms un mazākā daļa iespējams, bet paliatīva aprūpe kopumā ar visām tās šķautnēm jūs pētījāt, kā jau pieteicam sākumā, tā pakalpojuma organizēšana Latvijā. Kas tad ir tas secinājums? Vai viss tā kā būtu jābūt notiek vai kaut kādi būtiski un kādi trūkumi attiecīgi? Nu, no valsts kontrolas puses pēdējā laikā naudas izšķērdēšanas rakstura revīzija smijās ar cilvēktiesību tēmām, un šī, nu, ir tā reize, kad atkal ir revīzija cilvēktiesību jautājumos, un ir žēl, ka jāsāk valsts kontrolas redzējums ar vārdu diemžēl. Diemžēl mums ar vērtībām valstī kārtības nav, un paliatīvās aprūpes gadījumā pieaugušiem pacientiem sistēmas, tādas tiešām sistēmas, kā saņemt šos pakalpojumus ļoti kritiskos brīžos, arī valstī nav. Kā tad tas darbojas? Nu, vai tas ir tāds, nezinu, kura radinieki vai kurš pats vairāk cīnās, tas kaut ko izcīna vai kāda ir tā realitāte? Jā, realitāte noteikti ir tāda, ka šī bezcerība un neskaidrība un norientēšanās paliek uz pašu pacienta un viņa tuvinieku pleciem, ja viņam tāda ir. Bet kopumā sistēma ir ļoti sadrumstalota, ļoti fragmentēta, it kā uz papīru pakalpojums sniedz visi. Bet pie kā ir jāiet pirmām kārtām, skaidrības nav nevienam. Nav arī skaidrības īstenībā pašiem pakalpojums sniedzējiem, kas tieši viņiem ir jānodrošina un kuriem tieši pacientiem. Bet tas būtu par to, ka tie pakalpojumi it kā ir daudz un nevar saprast, pie kā iet, bet realitātē paskatoties, pakalpojuma apjoms ir ļoti mazs un ļoti ierobežotam pacientu skaitam. Un ja nav tas gadījums vai vairs nav tā stadija, kad pacients var par sevi parūpēties vai par viņu var parūpēties, tuvinieki pacienti nonāk slimnīcās, jo slimnīcas ir tās vietas, tās iestādes, kas nevar atteikt nevienam, ja viņam ir slikti. Un līdz ar to mums slimnīcās un arī klīnisko universitāti
vienkārši slimnīcās nonāk pacienti, kuriem īstenībā nebūtu vajadzība nonākt slimnīcā. Viņi tur nonāk tikai tādēļ, ka nav viņiem citu iespēju, nav piemērotāku pakalpojumu. Un ja mēs paskatāmies nevis tīri no pacienta puses, bet jau no tādas valstiskās puses un šī problēma, mums samilst pacientu ir daudz un kļūst vairāk, tad mēs noslogojam slimnīcas un mēs par to samaksājam dārgāk, lai gan tas pakalpojums vienmēr nebūs pacientam piemērotāk. Un te ir lūk jautājums par efektivitāti. Starp citu, mēs parādījām šo te QR kodu, tikko varam vēlreiz to arī pa visu ekrānu. Tas ir piekļuve tiešais ceļš pilnai revīzijai, ko noteikti arī jūs skatītāji varat izmantot, bet mēs šobrīd arī tādu kopainu mēģinām iezīmēt sarunā ar Māju Āboliņu šeit studijā. Kā ir ar tām atbildības jomām? Nu, kam tad tas piekrīt, teiksim, šī atbildība? Tas ir tīri NVD organizatoriskais jautājums vai tāda plašāk jau politiskā līmenī? Trūkst kaut kādu direktīvu sadalījumu, kurš tad par ko atbild, ja jūs sakat, ir apjukums gan pakalpojumu sniedzējiem, gan pakalpojumu saņēmējiem, kur pie kā doties vērsties? Jā, nu mums trūkstās sistēmiskās pieejas. Mēs tā kā piešķirtā finansējuma ietveros, kas vienmēr būs nepietiekams, meklējam iespēju, kur to plāksteru uzlikt, kurai jomai tas, kas mums ļoti kritiski pietrūkst, ir šie ambulatorie pakalpojumi. Un ja mums ir mobilās komandas pakalpojums, tad mums ļoti pietrūkst tāda alternatīva tomēr tai mājas vidē. Ja tam pacientam nav iespēja uzturēties mājās, bet kas vēl aizvien nav slimnīca, tad tādas iestādes mums vispār valstī šobrīd nav. Kur šos pacientus aprūpēt, gultas skaits mums ir nepietiekams. Veselības aprūpes pakalpojums savā būtībā ir piekritīgs veselības resoram. Viņš arī darbojās pēc veselības aprūpes principiem. Mēs paskatījāmies arī sociālajos pakalpojumos, sociālās aprūpes pakalpojumos. Viņi darbojās pēc citiem principiem. Un slikti ir tas, ka nav pēctecība un arī papildinoši sasaistas starp veselības aprūpu un sociālo aprūpu, līdz kuram brīdim sociālajā aprūpē, kurā brīdī jau ir jānāk veselības aprūpei vai kurā brīdī ir veselības aprūpe un papildus klāt nāk sociālā aprūpe. Nu, tā ka ieteikumi ir sniegti jebkurā gadījumā veselības ministrijai, bet ja no tādas sistēmas veidošanas viedokļa tas pirmais mājas darbs ir apzināt patieso paliatīvās aprūpes pacientu skaitu, jo mums šis ir tas gadījums, kad mums atkal nav datu par paliatīvās aprūpes pacientiem, viņus nevar īsti identificēt, tur bija mēram, bet nu tā kā nav nojaušams. Mums ir veselības aprūpes sistēma šobrīd operē ar tiem datiem, cik ir tie pacienti, kas ir atraduši iespēju saņemt kādu pakalpojumu, bet mēs neredzam to pacientu apjomu, kas paliek tajā pelēkajā zonā un neko nav saņēmuši un kas viņiem ir nepieciešams. Un pēc mūsu aplēsēm tas skaits ir divreiz lielāks. Mēs savus aplēses veicām atbilstoši starptautiskai praksei un pieredzēji, kā tas parasti apmēram varētu būt. Kā jūs teiktu, kas ir tā ķēdes reakcija vai reakcijas, ko šie trūkumi, jūsu konstatētie trūkumi, izraisa tālāk? Nu, vien jau pieminējāt slimnīcas paslogošanu. Jā, bet droši vien, ka ir vēl. Nu, es gribētu sākt ar to cilvēcisko pusi, tas raisa apjukumu, tas raisa bezpalīdzības sajūtu šiem cilvēkiem, jo ko nozīmē paliatīvs status, tas nozīmē, ka cilvēks tajā brīdī ir saņēmis ziņu, ka viņam ir dzīvībai bīstama un neizārstējama slimība, un tā nākotnes perspektīva jau nav nekāda pozitīvā, ilgākā vai īsākā laikā. Un tas raisa arī nu, tādu niknumu par šo sabiedrībā un ja parunā un ar cilvēkiem, ar pacientu organizācijām, kā tas jau mēs saskaramies ar šo situāciju agrāk vai vēlāk. Nu, un otra lieta ir tajā, kad nesakārtots ambulatorās aprūpes dēļ, šīs sistēmiskās pieejas trūkuma dēļ, slimnīcās ir pārslodze. Nu, tīri teorētiski, slimnīcās nav vietas tiem pacientiem, kuriem tur vajadzētu būt. Protams, neizslēdzot to, ka arī paliatīvās aprūpes pacientiem var būt situācijas, kad ir nepieciešamība uzturēties slimnīcā, bet un vēl kādas sarežģītas manipulācijas, pie kurām viņi citādāk netiek, bet atkal šī starptautiskā praksa rāda, ka tas būs neliels pacientu skaits, mums puse no pacientiem ir nokļuvuši tieši slimnīcās. Un tiešām tas droši vien ir ņemot vērā arī slimnīcu pašu personāla resursu trūkumu, viens no tiem būtiskajiem sistēmiskajiem samazglojumiem, kur mēs netiekam uz priekšu. Bet jā, paldies par šo sarunu, par izklāstu, acīm redzot daudz atkal lietu, kas ņemamas vērā veselības sektoram, kā jau teicāt, ieteikumi, protams, sadarbībā arī ar Labklājības ministrijas pieļauju par sociālo pakalpojumu un veselības pakalpojumu savienošanu. Nu ko, sakosim arī līdzi, kā tas attīstās. Paldies par šo rīt.